Re, viss ēters ir te! Lauvena Cvanga rīt panorāmas filmēšanas grupu sagaida ar rūkšanu. Mammai, protams, ka ir lieli uztraukumi, tomēr arī joprojām pieskata savus mazos. Pagājuši 6 mēneši kopš Rīgas zooloģiskajā dārzā pēc 22 gadu pārtraukuma piedzimuši Lauvēni. 31. maijā Lauvenai Cvangai un Lautēviņam Kalim pasaulē nāca Varis un Teika, kuri nu jau ir krietni paaugušies. Gandrīz katrā filmā par Āfriku mēs varam redzēt lauvu. Ne? Tas rada uzreiz pilnīgi iespaidu, ka lauvas ir bez maz vai tā kā mājas dzīvnieks, ne? Bet sastopams katru mīļu brīdi un uz katru mīļu soli. Ja? Tas ir ļoti bieži sastopams dzīvnieks, bet izrādās ir pilnīgi pretēji, jo lauvas ir ierakstītas sarkanajā grāmatā. Šī pasuga dzīvo diezgan tādās sausās vietās, Namībijas tuksnesī, tādas ļoti tuksnešainās vietās. Tā kā šī patiesībā pasuga ir tāda, visvairāk pielāgojusies sausam, tuksnešainam dzīvesveidam. Neskatoties uz dabisko dzīvesvietu tuksnesī, redzams, ka lauvām nav iebildumi arī pret Latvijas sniegoto ziemu, priecējot zoodārza apmeklētājus. Galvenais, lai vēders ir pilns, un ja gadījumā ķepas sals, tad var ieiet iekšā. Tādā gadījumā arī ziemā zoodārzā lauvas ir apskatāmas. Un, ja nav pārmērīgi lieli -grādi, tad, protams, ka ir cieši saulainā laikā, tad, protams, ka lauvēni kopā ar vecākiem iznāk arī laukā. No iekštelpām un, protams, kā arī spēlējās staigā. Kad burvīgie mazuļi paaugsies, viņi dosies uz dzīvi citos zoodārzos. Tikmēr zoodārza atgādina, gana daudz dzīvnieku var apskatīt arī ziemas sezonā, jo kolekcija veido tā, lai būtu interesanti gan vasarā, gan gada augstajā periodā. Ziemassvētkiem šobrīd zoodārzā cītīgi gatavojas ziemeļbriežu tēviņš Elmo. Ziemeļbriedis ir tāds ziemassvētku simbols, ir parasti ragājums, bet ir paredzams, ka mūsu ziemeļbriedis Elmo uz ziemassvētkiem jau vairs nebūs ragājums, jo parasti līdz ziemassvētkiem normālā situācijā ziemeļbriedim tie lielie ragi nokrīt. Mēs to ļoti šogad gaidām, jo mūsu Elmo apmēram 9 gadu vecumā tagad viņa varētu būt visu dižākie ragi viņa mūžā. Apmēram tā uz acu vērtējot, tie varētu būt kad 8-10 kg svarā. Arī Elmo vēlas dāvanas svētkos. Ikvienam interesentam ir iespēja viņam uzsaukt vienas dienas maltītes, ziedojot 20 eiro. Visvairāk viņš augst pēc ķērpju vakariņām. Un tagad par cik zoodiskajā dārzā būs ziemas nakts piedāvājums, tātad līdz 21. Varēs šeit staigāt cilvēki, tad pusē 8. Viņš ir gatavs baudīt ķērpju vakariņus, ķērpju salātu, tātad vesti no Somijas. Katru gadu zoodārzā tiek piegādāts apmēram tonna ķērpis. Visi tie, kas uzsauks Elmo vakariņus, pēc tam piedalīsies izlozē un savā īpašumā varēs iegūt viņas šogad izaudzētos lielos ragus. Ulds Birziņš, Raivo Freimans, Latvijas